Toreiz es izskrēju no mājas ledainā lietu. Tevis dēļ. Tas tecēja par manu seju augstām straumēm. Pliešot matus, ādu, acis. Dedzinot bez gala. Un tas viss vien tevis dēļ. Tāpēc, ka es neticēju. Neticēju, ka spēj rīkoties tu šādi. Ar mani. Vajadzēja man to paši sacīm ieraudzīt. Tikai tad es nocētu izjēnu no kādas citas, kura teicās tevi klāt savu glaužam. Caur peļķiem, basām kājām, samirkusi, nosalusi, raudot, drebot, mērojas kilometrus ceļa. Tikai lai vien nokļūtu pie tevis, nedomājis par sevi. Domāju, ka mīli mani. Domāju, bet nezināju. Tos mājas durvis bija slēgtas un gaismas dzēstas. Es saļumu un sāku raudāt. Citi, garām steidzot, smēja. Viņi nezin to, kā sāp, kad tev sirdi izrauj strauji. Bet tā labāk nekā lēni. Mirt ir labi, ja vien ātri. Manas plaukstas karājas kā lausti spārni. Spārni, kuri kādreiz nesa mani ātrāk nekā domas. Laimīgie šie deva spēku. Izlauzos tavas durvis. Sajūtos kā pilna naida devas. Paņemšos to, kas mans. Tā, lai zini, ka tā esmu. Tā, lai zini. Visu zini. Saproti, bet nespēj mainīt to, kas beidzies. Tikai tad man atkal kļuva labi. Skumji labi. Mazu lādīties ieraudzī. Savus sapņus tu tur glabā. Atvēru un atpazinu sevi. Trofeju, ko glabā ilgi. Paņēmu un devos prom. Atņēmu tev savu sirdi. Glabā citas, bet ne mani. Tukšais muļķa meli.